Vai visi seski draudzējas ar kaķiem? Žurnāliste Jāņa Šipkēvica un meitas Tīnas ģimenē dzīvo fretku meitene Nikija Kamerona Karmena un kaķenīte Ketija. Turpinājumā par to, kurš no viņiem ir ģimenes galva. Tā kā šajā ģimenē vienmēr līdzās bijuši dzīvnieki, pirms 3 gadiem tika pieņemts kopīgs lēmums paņemt kaķīti. Noskatījām baltu, skotu, nokarono ausu, polcu. Braucām skatīties un no 8 kaķēniem izvēlējāmies baltu. Tā kā viņa atveda, viņa visi bija balti, viņa bija melns, astis galeņš, tik daudz no astis viņa bija melns. Tagad viņa visi vienkārši ir brūna un tikai tēfas pieres vēl nedaudz balts palicis. Viņa ir tās mazās austiņas nokarenas, ja? un mēs esam tā pieraduši pie tā, ka šobrīd man šie tie kaķi, kas ir kaķi ar ausīm, tie nemaz nav kaķi. Tie kaut kādi marsieši tādiem milzīgiem lokatoriem, ka kaķim normāli, ka tās ausis nav. Tas kaķis viņu vispār ir tāds, ka viņi var ņurcīt, var viņu mētāt, var viņu darīt, ko grib, viņi vispār neiebilst. Panēs pilnīgi visu, un Keti ir ļoti tāda, ļoti tīrīga. Viņa iet tur, kur kaķim ir jāiet, un ja nav iznesas smiltiņas, tad viņa liek to manīt. Kā jau kārtīgi žurnālista ģimenē, arī kaķim piemīt stāstīšanas dāvana. Kad saimnieki atgriežas mājās, Ketija atstāsta visu, kas noticis. Savukārt, sesku meitene Nikija ir pilnīgs pretstats. Neiebilst, nerunā pretī un ar visu ir apmierināta. Nikija šajās mājās dzīvo jau vairāk nekā gadu, bet par to, kā tas notika, Jānim un Tīnai katram ir sava versija. Tad es kaut kur izlasīju, ka kaķis ar sesku esot labi draugi, ka tā kā viņi sadara lopā un... Ja mēs jau nopikām sesku, bet kaķis baidās no tā seska, jo ja es sesku ar kaķi asti spēlējās, domā, ka tā ir kāda rotaļlieta, un tad ko es tajā astē un vēl kas līdzi? Tur bija mazlietiņa savādāk. Tad, kad es pateicu to domu par to sesku kā tādu, tad Tīna rīkojās ļoti noteikti, jo viņa internetā jau sameklē konkrētas adreses. Tīna tēti nolika izvēles priekšā. Ja nezvanīsi, vairāk ar tevi nerunāšu. Tā kā tētim gribējās arī turpmāk runāt ar savu meitu, viņš zvanīja. Un jau tajā pašā vakarā sesks bija mājās. Pirmā tā satikšanās bija tāda, mēs atnesām mājās to fretkiņu mazo, un Tīnai jau likās, ka tas ir tāds klēpi sunītis. Vajag, un viņa man ieķērās. Man jā. Ir pirkstiņām nelaidās veļām, un pēc tam nevarēja ne klavieru spēlēt, no visas pirks bija zils. Burtiski tā kā tramvai talonu izkompostrēja tādu caks viņai, un es tik skatos. Mazajai fretku propagandistei un reklāmistei asaras kā pulpas birst. Vienkārši sāpes baigās, un tad es vienkārši apkabināju to Nikijas aparātu no Tīnas pirkstiņa. Un tāda bija pirmā satikšanās. Kopš tās reizes Tīnai ar Nikiju ir cieņpilnas attiecības, bet atradināt no košanas nebija pārāk viegli. Jānis ņēma sesku rokās, liekot pie krūtīm, pieradināja pie cilvēka. Viņš ņēma, es nē. Jā, es sāku ar cimdu vienkārši. Tad es riskēju, jā. Man liekas, varbūt viņa mutēja jau pilnīgi. Viņš, tas seskuma, ko nedēļ, viņš pilnīgi liek pie vaiba. Tagad viņai dikti jau patīk tā kā bučoties. Sesks ir galvenais šeit. Un tad, kad viņa darbojas pa virtu, tad kaķis ir kaut kur augšā, lai netraucētu. Mēs arī esam kaut kur augšā un faktiski... Visu nosaka Nikija. Viņa ir saimniece, kā saka, nav jau svarīgi, cik šeit ir cilvēki un cik viņi ir veci, svarīgi, uz kā vārda avīzes nāk. Mums ir tā, ka nāk uz Nikijas Karmenas Kamerons vārdu, viņa arī jūtās kā šefene un sarunas pieklusi tad, kad viņa iznāk ārā un tā. Tā ļoti interesanti lēkā, tā ka viņai uznāk daudzīšanās, viņa lēkā tā kā uz nagu galiņiem, tad... Un tad ļoti smieklīgi izskatās, jo viņa tā samasā kā tad kūkumu un tā lēkā. Un tad ļoti smieklīgi izskatās. Sesks, kā jau ziņkārīgs dzīvnieks, mēģina ielīst visur. Nikijai ir pat pašai savs atrakciju parks, kura idejas autora ir Tīna. Mēs aizbraucām uz kaut kādu celtniecības veikalu, nopirkām tukšu kasti un tad tādas ventilācijas alumīnijā caurules. Un tad viņas uzkonstruēja tādu parikti, ka neviens akvaparks tur nestāv. Klāt Nikijai tas ir atrakcija, tur ir amerikāņu kalniņi un Luna parka apvienojumi un zoodars, viņai baigi patīk. Tīna ir atbildīgā par higieniskajām ūdens peldēm, un tad viņa sesku mazgā, vanā, peldina,
Es atbildīgs esmu par tīrīšanu būra. Man ir tie asinizātora darbi. Tīnas un Jāņa pieredze liecina, ka sesks un kaķis ir piemēroti dzīvē pilsētas dzīvoklī. Abi divi viņi nav bijuši ārā. Es to skaļi nedrīkst viņiem teikt, ka eksistē bez šīs telpas vēl kaut kas. Jo Nikī tiešām neko citu nav redzējis, izņemot... Nu, vienreiz izmūk ārā no virtuves, un tad mēs viņu... Sodījām. Nu, nesodījām, vispirms atradām, jā. Un tad un nolēmām, ka tad viņu pierakstīsim virtuvē. Nopirkām pagājušajā nedēļā ar Tīno saitīti, un kaut kad lēnām nobriedīsim izvest arī sesku ārā. Saitīti ir, sesks ir, atliek viņas tikai savstarpēji sapazīstināt. Es arī sākumā domāju, nu tie dzīvnieki tomēr prasā nu, savu un tā, vai viņi to savu mīlestību, teiksim, nu atstrādā. Un tad man ir jāsaka, ka tagad Ziemassvētkos šeit virtuvē bija man, uz šitā galda bija advents vainags, un man piezinīja telefons, un es aizgāju uz dzīvokļa otru galvu runāt, un šeit virtuves durvis bija ciet, jo bija izlaist Nikī ārā, un abi ar kaķi viņi bija šeit, un es vienkārši vienā brīdī, man bija gara saruna. Un tagad es jūtu, ka kaķis nu tā bļauj, ka kaut kas ir noticis, un tad es atnācu un atvēru durvis, un tad vienkārši viss bija pilns ar dūmiem, tas advents vainags bija aizdedzies, šis galds viss dega, un es ātri atrāvu vaļā durvis balkonā un metu virsū sniegu, un kaķis faktiski izglāba to visu. Un tad es sapratu, ka Keti ir savu misiju izpildījuši šajā dzīvē, un viņi ir nopelnījis mūžu pensiju, un viņi tagad varēs baudīt šīs dzīves labumus, un mēs ar Tīnu rūpēsim, lai viņai nekas slikts nenotiktu, lai viņai viss būtu labi. Tāpat jau arī būtu rūpējušies. Nu, tagad tā bišķiņ vairāk tagad parūpēs.